Esiet sveicināti, cienījamie floorbola līdzstājai. Šodien piedāvājam jums tiešraidē no Valmieras olimpiskā centra noskatīties četru nāciju turnīru. Spēle floorbolā vīriešu izlasēm, kurā tiksies Latvijas izlase un Somijas U23 izlase. Šī ir noslēdzošā spēle turnīrā. Pirmo vietu sev jau ir nodrošinājuši Somi, kur uzvarēja pirmajās divās spēlēs. Otrajā vietā turnīru noslēgs Zviedri, trešajā šveicieši, bet Latvijas izlasē būs jāsamierinās šoreiz ar ceturto pozīciju. Bet tas, protams, nemaina šīs te spēles nozīmi, jo šis ir pārbaudes turnīrs un turpinām gatavošanos pasaules čempionāta fināla turnīram, kas novembra sākumā notiks Šveicē. Lūk, Latvijas izlases treneru korpus, galvenais treneris Artur Rihimeki, viņa asistents Tēmu Varis. Un pirms tam tur redzējām arī otru asistentu, Ingu Laiviņu. Artur Rihimeki, somu floorbola speciālists, jau trešo ciklu vada Latvijas izlasi. Vada ļoti veiksmīgi kopumā. Divos pasaules čempionātos iegūtas piektās vietas, bet pasaules spēlēs, kas šovasar notika ASV, Latvijas vīriešu izlase. Pirmo reizi lielajos turnīros spēja iekļūt labāko četrniekā. Tur ieguvām ceturto vietu. Aptuveni 6 minūtes līdz spēles sākumam. Pirmajās divās turnīra cīņās Latvijas izlase piedzīvoja zaudējumus. Pirmajā mačā ļoti dramatiskā manierē piekāpāmies Šveicei ar 4-5. Tur pēdējās sekundēs uzvaras vārds gūs šveicieši, bet pēc tam piekāpāmies arī Zviedriem 1-5. Tur jau mums varianti bija krietni vien mazāk, bet tagad tūlīt jau laukumā dosies abas komandas. Somi, kā jau minēja, abas spēles ir uzvarējuši. Pirmajā dienā viņi pārspēja Zviedrus 5-4, bet vakar arī šveiciešus ar 6-4. Laukumā nāk Zviedrijas izlases, Somijas izlases sastāvs baltos formas kreklos viņi šodien spēlēs. Komandu laukumā izved kapteins Emelija Kola. Ar Arti Raitumu priekšgalā laukumā dodas arī Latvijas valsts vienība, kura šodien spēlēs sarkanajās formās. Skatīsimies, vai būs kādas izmaiņas. Latvijas izlases maiņās un vārdsargi izvēlē, bet tagad uzmanība abu valstu himnām.
izskanējušas Latvijas un Somijas himnas. Un jau pēc brīža laukumā dosies abu komandu sākuma sastāv. Sasveicinās kapteiņi un redzam arī spēles tiesnešus. Par kārtību laukumā šodien rūpēsies Aivars Māliņš un Mārtiņš Larinovs. Sasveicinās tiesneši arī ar Somijas izlases galveno treneru. Tas ir Jusa Hoivinens, kurš vada šo te Somijas U23 valstsvienību. Vēl pēdējie komandu rituāli pie vārtiem un tad jau cīņa varēs sākties. Šajā te starptautisko spēļu logā, kas kā ierasts ir septembra sākumā, notiek vēl vairāk turnīru Šveicē, St. Gallenā, notiek Euro Floorball turnīrs. Savukārt Polijā Katovicē šobrīd norisinās pasaules čempionāts U19 junioriem, kur spēlē arī Latvijas izlase, dar to ļoti veiksmīgi. Uzvarēs pirmās trīs grupas spēles un šovakar pret Vāciju, pulkstens 8. Vakarā, spēlēsim par vietu pasaules labāko astotniekā. Bet tagad laukumā dosies abu komandu sākuma sastāvi. Somijas izlases vārtos stāsies spēlētājs ar 31. Numuru Pietari Jaskalainens. Pirmajā aizsargu pārī spēlēs spēlētājs ar 18. Numuru Niko Laitī. Ar viņu kopā aizsardzībā spēlēs 13. Numurs Janni Rauhala, bet pirmais uzbrucēji trīnieks būs Valteri Vesterinens ar 15. Numuru, Elmeri Haveri ar 16. Numuru un Tomas Ojala ar 12. Numuru. Savukārt Latvijas izlases vārtos spēli šodien sāks Markus Plūdums ar 1. Numuru, pirmajā aizsargu pārī darbosies Oskars Tūtāns ar 5. Numuru un Morits Krūmiņš ar 4. Numuru, bet pirmais uzbrucēja trīnieks būs ļoti ierasts šajā te turnīrā. Pēters Streikš ar 22. Numuru, Arts Raitums ar 21. Numuru un Rolands Kovaļevskis ar 88. Numuru. Bumbiņu laukuma centrā un tūlīt cīņa varēs sākties. Ir jau pirmās izmaiņas redzams Latvijas izlases sastāvā. Morits Krūmiņš ir beidzot laukumā. Bija pieteikts šim turnīram, bet pirmos mačus viņš vēroja no tribīnēm. Bet tagad ir laukumā pirmajā maiņā viena aizsarga pārī kopā ar Oskaru Tūtānu. Laukuma centrā Raitums pirms spēles vēl apspriežas ar Valteri Vesterinenu. Atskan sirēna, kas vēst, ka tagad drīkst sākt spēlēt tiesneši. Centrī spēlē uzvar Raitums un šī te četru nāciju turnīra noslēdzošā spēle ir sākusies. Krūmiņš droši kontrolē bumiņu. Piespēle Raitumam. Raitums dodas uz priekšu. Morits Krūmiņš ilgs gads jau spēlē tieši Somijā, Somijas augstākajā līgā, kas tagad jau pāris gadus tiek saukt par F-līgu. Aizvadītajā sezonā pirmo reizi ar savu Nokian KRP klubu tik līdz Somijas F-līgas finālam. Tur gan nācās atzīt varenākā Somu kluba klasika pārākumu finālsērijā ar 2-4. Bet kopumā ar augšupējošu līkni ir Krūmiņa karjeru un arī Nokian KRP attīstību. Pēdējos gados par medaļām cīnās šis te Somu klubs. Tagad notiek nomaiņa Latvijas izlasei otrajā pieciniekā. Aizsardzībā Klaus Jansons ar 16. Numuru, Jānis Ragovskis ar 7. Numuru. Bet uzbrukumā Edgars Puriņš ar 27. Numuru, Andrs Rajeckis ar 23. Numuru un Jakabs Keiš ar 12. Numuru. Savukārt Somiem otrais piecinieks Luka Ainoa, Emeli Akola aizsardzībā, bet uzbrukumā Joakims Lunds, Kapo Siekinens un Konsta Haukala kā uzbrucēji.
tagad veido vienu no saviem pirmajiem uzbrukumiem. Soma saņem bumiņu pie apmals Lunca, spēlē uz priekšu Sekinenam, bet tur ir noteikumu pārkāpums. Tīs izlasē nāk laukumā trešais piecinieks. Trešajā pieciniekā mums aizsardzībā Toms Akmeņlauks ar 19. Numuru, Valters Kalniets ar 26. Numuru, bet uzbrukumā Gustavs Griezīts ar 20. Numuru, Kevins Šmits ar 61. Numuru un Daniels Ānis ar 6. Numuru. Trešā maiņa laukumā arī Somiem, viņiem aizsardzībā Miko Santanens un Otto Kilpī, bet uzbrukumā Titus Salkukangas, Tatu Havula un Juso Ahola. Tagad pret uzbrukumu iespēja Akmeņlaukam. Un Akmeņlauks izģērbi vārtsargu un ieraid bumiņu vārtos. Pirmie izvirzamies vadībā šīs dienas spēlē. Izdodas labs pret uzbrukums Latvijas valstsvienībai un to realizē Toms Akmeņlauks. Neveiksmīgs spēles sākums Pieterī Jaskalainenam. Tiesa saržģītā situācijā viņu nostādīja partners, tur kļūda. Un aizsargs otrs nenāca palīgā virsū Akmeņlaukam. Palika pieāņa un tur radās brīvs ceļš uz vārtiem Tomam Akmeņlaukam, kurš to arī izmanto. Iepriekšējās spēlēs Akmeņlauks spēlēja pirmajā maiņā kopā ar Tūtānu, bet līdz ar Krūmiņu iesaistīšanos spēlē. Tagad Akmeņlauks ir pārvirzīts uz trešo piecinieku. Kopā bija problēmas ar aizsargiem šobrīd Latvijas izlasē, jo nespēlē Artūrs Jurševskis, kā minēja, nespēlē arī Krūmiņš pirmajās spēlēs. Un nespēlē arī vēl viens no pēdējā laika pamatsastāva aizsargiem – Armands Savins. Saka, nācās korekcijas ieviest sastāvā Latvijas izlases treneru korpusam. No tiem spēlētājiem, kas vēl ir malā, Latvijas izlasei rezervas vārtsargs šodien Jānis Salcevičs, kurš spēlē vakar pret Zviedriem, kā arī Emils Dzalps, Arvis Kārkliņš un Ralfs Matīs Balods. Bet domājams, ka arī šie trīs nosauktie laukuma spēlētāji visticamāk spēlē vēlāk iesaistīsies. Tā tas notika arī pārējās šīte turnīra cīņās, kad aptuveni pusi spēlē jau iesaista treneri cīņā arī rezervistus. Tagad mūsu otrais piecinieks veido uzbrukumu bumiņu pie Ragovska. Ragovskis arī vēl viens no Somijā spēlējošajiem Latvijas izlases florbolistiem. Vairākus gadus pavadīja augstākās līgas klubā LASP, bet starpsezonā pārgāja uz Artur Rihimeki trenēto Koves klubu, kur spēlē vēl vairāki Latvijas izlases florbolists. Un tagad nākamajā sezonā arī florbolists, jo divs Rubens spēlētājs. Sieviešu izlases florbolists arī ir devušās uz Somiju un gaidāmajā sezonā pārstāvēs Koves klubu. Šeit Kevins Šmits aizdīto sezonu pavadīja Šveices pēc spēku otrajā līgā Kloten Dietlikon Jets klubā, bet tagad ir atgriezies atpakaļ Latvijā. Pārējais formalitātes gan vēl nav līdz galam sakārtotas, bet pēc visa spriežot Valmieras klubā nākamo sezonu aizvadīs Kevins Šmits. Pēc aizlaikringa audzēknis viņš ir. Visu karjeru iepriekšējo tur tika aizvadījis. Nu, tagad ir izlēmts pievienoties Valmieras klubam. Šeit neveiksmīgi piespēles Somiem. Jau no savas laukuma puses viņiem ir jāveido uzbrukums. Izdodas izspēlēt uz spēlētāju pretī vārtiem. Tur Juso Ahol bija vārtu priekšā, bet izdarīt metienu viņam neizdodas. Tagad caur
vārtu priekšējiem ārā no savas aizsardzības. Bet tagad Kevins Šmits nedaudz apiebremzē šo te uzbrukumu, pietur bombiņu un ļauj samainīties ar saviem partneriem. Kopumā plaša pārstāvniecība. Ieskatāmies pēc klubiem, ir šajā te Latvijas izlases modelī. 12 klubi pārstāvēti no Latvijas čempionāta komandām. Lekriņš Tāls, Valmiera, Lielvārds Ķeka un Ogre. Bet no ārzemju klubiem Kove, Nokia un TPS Somijā, kā arī Uster un Jets Šveicē. Visvairāk spēlētāji ir no CS Lekriņa, tādi ir 4, bet pat 3 no Talsiem un šī te Somu Kove kluba. Tagad būs Latvijas izlasei standarta situācija no tuvās apmales. Trekšs metiens, tas tiek traucēts un bumbiņu līdz vārtiem neaizlido. Tieši Pēters Trekšs pagaidām ir rezultatīvākais Latvijas izlases vīrs šajā te turnīrā. Viņa kontā divi vārti un viena rezultatīvā piespēle. Savukārt Somiem bīstamākais vīrs šajā te turnīrā ir bijis Titus Salonkangas, kuram divi vārti un trīs piespēles. Izcilu spēli viņš aizvedīja pret Šveici, kur Somu uzvarēja ar 6-4. Tur Salonkangas divi vārti un divas piespēles, kā arī labākā spēlētāja gods. Tagad savāds bumiņais saviem vārtiem Jansons spēlē uz priekšu. Keiš pagarina šo te piespēlu uz Puriņu. Puriņš spēlē atpakaļ, bet tur iepriekš jau bija noteikuma pārkāpums. Joakims Lunds mūsu ekrānos tīkerita komandas pārstāvis. Somija arī šajā sezonā izmaiņas čempionāta sistēmā. Soma samazināja F-līgas komandu skaitu no 14 uz 12, bet šeit izlīdzina rezultātu Somijas izlase pretuzbrukumā no vārtu priekšas. Markus Plūdums tiek pārspēts, to izdara Juso Ahola. Apspriež par šo te epizodu. Latvijas izlases vārtsargu duets, bet skatāmies atkārtojumu. Ahola iegūst bumiņu laukumu vidusdaļā, piespēl partnerim, saņem bumiņu atpakaļ Aholu no vārtu priekšs pa zemi. To ieraida vārtos, nepaspēja viņam traucēt Valters Kalniec. Bumiņu laukuma centrā, kur par to cīnīsies Haverī un Raitums. Atkal esam veiksmīgāk centra izspēlē. Bet par to nekādu papildus punktu uz tablo nepienāks. Un rezultāts 1-1. Somiem šajā te izlases modelī lielākai daļai spēlētāji ir augstākās līgas F-līgas pieraksts, bet tādu ļoti zinām Somu floorballisti, kas būtu līderi savos klubos šajā te modelī nav. Vienīgi Antons Rots varētu būt viens no šādiem spēlētājiem Karhut komandā. Viņš aizvadītajā sezonā izcēlās ar 25 vārtiem 22 piespēlēm. Bet Karhut komandai nāksies atstāt F-līgu. Izkrita viņi iepriekšējā sezonā no šī te turnīra. Kā jau minēju, Soma samazina komandas skaitu augstākajā līgā līdz 12, kas beigās nozīmē, ka aizvadītajā sezonā veselas trīs komandas pameta līgu. Vislabākās izredzes noturēties bija tieši Karhut, kuri spēlēja pārspēlēs ar pirmās līgas labākajām komandām, bet neveicās viņiem. Uzreiz jau pirmajā kārtā zaudējums un arī Karhut F-līgu nākas atstāt. Tagad Jansons savāds bumiņu pie apmales. Mēģina izrauties no divcīņas un šeit metiens ievērojam garām vārtiem, bet bumiņu tā rāpa spēles tiesnesim. Spēle tiek apturēta. Man dodas mainīties Jansons un
Pēc godīgas spēles principiem bumbiņi nonāk somu rīcībā un nu jau Miko Santanens un Oto Kilpi šīs te mainas aizsargi sāka veidot savu uzbrukumu. Diezgan augstu spēlē mūsu pirmais piecinieks bez bumbiņas, tagad gan atkāpis aizsardzībā ierastajās pozīcijās. Tiek tur līdz stūrim pirmo vārtu autors Juso Ahol. Viņš tiek apturēts ar noteikumu pārkāpumu. Šo te pauzīt abas komandas izmanto, lai nomainītu sastāvus. Redzējām uz sekretariātu galdiņu tur arī turnīra kaus, kas pēc šī te mača tiks pasniegts Somiem. Kaus par pirmo vietu. Otrās un trešās vietas kaus jau tika pasniegt pēc šīs dienas pirmās spēles, kurā Zviedri uzvarēja Šveici ar 8-5, bet šeit pa vārtu pārlikt trāp bumbiņu. Tiesneši pārliecinoši rāda, ka vārtu nav. Pret pārlikni atsitās šīs te Rauhalas raidījums. Bumbiņa atlecāta pakaļ laukumā. Redzam šo te epizodu atkārtojumā. Tas bija Tomas Ojala, kas izdarīja šo te metienu. Divu vārtu viņam jau gūt šajā te turnīrā. Abos pirmajos somu mačos viņš izcēlās ar vienu precīzu raidījumu. Somijas izlases vārtos Pieteri Jaskalainence. Vienu spēli viņš šajā te turnīrā aizvadīja, spēlēja pret Šveici. Tur atvairīja 14 no 18 pretinieku metienē. Protams, varēja arī ar vārtsargiem šajā te turnīrā. Izlašu treneri to arī dara Latvijas valstsvienības korpus. Un šodien otrā iespēja turnīrā ir dot Markusam Plūdumam, kurš spēlēja pirmajā spēlē pret Šveici. Tur atvairīja 12 no 17 metieniem. Kopumā aizdīja ļoti labu spēli. Otrajā Latvijas izlases mačā pret Zviedriem vakar vārtos stājās Ajāns Salcevič. Viņam 19 atvairīt metieni no 23. Arī laba spēle. Domāju, ka par vārtsargu līniju, domājot jau par pasaules čempionātu, ļoti lielām bažām mūsu valstsvienības treneru korpusam nevajadzētu būt, jo abi vārtu vīri rāda pārliecinošu sniegumu. Tagad ar raitums izcīna bumbiņu, kur uz pretkustībā mēģina atrauties no pretiniekiem, tomēr īstas neizdodas un seko atspēlē atpakaļ Krūmiņam. Krūmiņš caur centru uz raitumu piespēlē atpakaļ un varam veidot savu pozicionālo uzbrukumu. Krūmiņš iziet caur diviem spēlētājiem, tur pretī ir vēl divi. Beigās bumbiņi tiek zaudēti, bet redzēja tur spraugu centrā starp šiem te diviem priekšā spēlējošajiem somiem. Un to izmanto Krūmiņš tomēr. Tur uzreiz pretī jau ir nākošie divi spēlētāji, kas ir gatavi palīdzēt. Tagad Ragovskis saņem bumbiņu, Rajeckis nomaina malu, tur ir Jansons. Bet bumbiņi ir zaudēti, tur aktīvi spēlē Keiš un Puriņš, kopīgiem spēkiem izdodas bumbiņu atgūt. Somi pārkāpīja noteikumus, aktīvi spēle pretnieku laukuma pusē šoreiz dod rezultātu. Diemžēl neizdod šoreiz izspēlēt uzreiz kādu metienu no šīs te standarta situācijas. Bet iespējams, ka tāda arī nav treneru norādījumi. Iespējams, ka norādījumi ir vairāk tieši spēlēt ar bumbu, tad, kad esam to nogādājuši pretnieku laukuma pusē un nesteigties. Šeit tā Jansons tāls un metiens, bet to pārliecinoši rokās tver Pieteri Jaskalainens. Tāreiz Jansons spēlē uz priekš Ragovskim, tagad ir mums ātrās pārējais iespēja, bet Ragovski metiens tiek nobloķēts. Negāja viņš ātrumā uz metienu,
Beigās bija spiests apstāties, mainīt nedaudz virzienu, un tur jau paspēja pretinieku šo te metienu pātraucēt. Latvijas izlasei trešais piecinieks laukumā, Rakmeņa laukuma Kalniet aizsardzībā. Nākam sezonu vienā klubā spēlēs šie te abi floorballisti Talsos, jo Toms Akmeņa lauks starp sezonā ir nomainījis klubu un no Liepājas dosies uz Talsiem, bet šeit Akmeņa lauks tieši laužās piespēlu uz pretējo malu un tur izglābi vēlreiz Jaskalainens. Labā pozīcijā tur pie tālā stabiņa bija Daniels Sānis, bet pacelt bumiņu pietiekam augst, lai tā pārlidot pārvārts ar kājai, viņam šoreiz neizdevās. Tagad Somi ir nokontrolējuši bumiņu Emelija Akola un Luka Ainoa. Pirmās maiņas aizsargi dodas mainīties un nu jau svaigi spēki nāk laukumā arī Somiem. 13 minūtes aizvadīts spēles. Pirmajā trešdaļā. Jani Rauhal, Nikola Laiti, aizsargu pāris tagad Somiem. Caur aizsargiem arī tiek veidots šis te pozicionālais uzbrukums. Kopumā ļoti disciplinēta spēle taktiskajā ziņā. Nav daudz tādu ātro pārei, ātro pretuzbrukumu pēc kļūdām. Bet tad, kad viena no komandām ir ieguvusi bumbas kontroli, tad arī ilgstoši to notur un veido pozicionāls uzbrukums. Tagad bumbiņu nogādātais vārtiem. Tur bija Tomas Ojala. Piespēlē atpakaļ aizsargiem. Pārliecinoši tur bumbiņu Somi. Metiem šai maiņai izspēlēt neizdevās, bet ir saglabāt bumbas kontroli un var nomainīt sastāvu, spēlējot ar bumbi. Tagad daudz spēku patērē Latvijas izlase spēlējot bez bumbas, piespēlu uz stūru. Tur ir Ahola. Ahola griežās ārā no stūra, piespēlē atpakaļ. Šeit mēģināja caur diviem pretspēlētājiem iziet Otto Kilpi. Uzbrukums turpinās. To pārtrauc Keiš, tomēr uzreiz jau pirmā piespēle ir neveiksmīga un tur ļoti ilgi bija nospēlējis laukumā Kovaļevskis un beidzot viņam izdevās nomainīties un tagad mums pilns otrais piecinieks ir laukumā. Aktīvu presingo Keiš, bet viņš tur ir viens pats, tagad nāk palīgā Jansons. Tomēr atgūt bumbiņu neizdodas, tagad ļoti ilgi Latvijas Valsts vienība darbojas bez bumbas, praktiski divas maiņas. Arī tagad Somi pietur bumbiņu un maina savu sastāvu. Lukaino spēlē uz pretējo malu, tur ir Akola. Un Somi aizsargi meklē uzbrukuma turpinājumu iespējas. Ainoa pats dodas uz priekšu, tālāk jau tur uz stūri Haukalam. Haukals samaina malu, laiž bumbiņu pa perimetru Somi. Beidzot mums to izdodas iegūt, to izdara Akmeņa lauks. Pats mēģina izlausties pa centrālo laukumu daļu, tas neizdod. Bet tagad bumbiņa cīņā aiz Somu vārtiem, kur mēs to beigās arī zaudējam, bet labi nopresingo stūrī Gustavs Griezīts un tas pārvēršas Valter Kalniešu vārtu gūmā. 16. Spēles minūtē atgūsta vadību Latvijas izlase un Valteram Kalnietim pirmie vārti mūsu valstsienībā. Pieaugušo valstsienībā oficiālā spēles. Likās jau tur epizodu zaudēt, bet turpina aktīvi cīnīties Arnis un Griezīts un beigās tas izprovocē kļūdu pretiniekiem. Tur neskatoties caur centru deva piespēle Somu aizsargs Antons Rots un bumiņu nonāk pie Kalniešu, kurš nevilcinoties to ieraida vārtīkliņā. Veiksmīgi pirmā
trešdaļa Latvijas izlasē pagaidām. Esam izmantojuši divas pretinieku kļūdas. Centri spēlē atkal uzvar Raitums un vismaz šajā elementā noteikti pagaidām esam pārāki par pretiniekiem. Pirmais vārtgūms izveidojās no pretuzbrukuma, kur Soms zaudēja bumbiņu laukuma centrā un Toms Akmeņlauks aizskrēja. Praktiski vienatnē pret vārtsargu, kur arī jāapspēlē, bet šī te kļūda Somiem otrajos vārtos jau bija ejot ārā no savas aizvārts. Bet šeit divu minūšu noraidījums saķērās tur pie apmales Janni Rauhala ar Pēteri Trekši. Un Rauhalam nāksies pavadīt divas minūtes uz noraidīto spēlētāju soli. Ņems priekš viņš tur arī ir. Latvijas izlases galveno treneru Artūru Rihimeki par šo te epizodu. Tagad arī neliela pauzīte spēlē, kamēr tiek sakārtotas laukuma apmales. Labi iespēja tagad Latvijas izlasē attīstīt vēl tālāk savu nu pat iegūto pārsvaru. Jo, divas minūtes varēsim darboties ar viena vīra pārsvaru. Ir izmaiņas arī vairākumā, jo ir šodien sastāvā Krūmiņš, kurš tikko bija ar bumiņu laukums stūrīši, ar gan neprecīzi piespēli. Zaudējam vērtīgas sekundes. Mums vairākumā Raitums Trekš Kovaļevsks, Klaus Jansons un Morits Krūmiņš. Sasniedz piespēli Kovaļevsk, bet bumiņu līdz vārtiem šoreiz neaizlido. Labi izspēli. Izdodas arī metiens. Šoreiz nav precīzi. Vēlreiz Kovaļevsks. Šoreiz izsit viņam bumiņu pretinieku. Bet to atgūst pats Kovaļevsks beigās. Turpinās saspēle pa perimetru. Šeit mēģina iespēlēt uz vārtu priekš Krūmiņam, bet tur nolas šo te situāciju pietarī Jaskalainens. Vēl vien mums uzbrukuma iespēja piespēle uz malu Trekšiem. Trekš tur nevarēja mest ar pirmo pieskārienu. Pēc tam jau situācija bija zaudēta. Vēl minūte vairākumā kopumā ir labs spiediens Latvijas izlases izpildījumā. Raitums. Trekš saņem piespēli vēlreiz piespēles vārtu priekš, kur ir Krūmiņš, kurš mēģināja no gaisa pārspēt Jaskalainen. Šoreiz tas neizdevās. Vēl 35 sekundes nevienādos sastāvos. Raitums spēlē uz malu Kovaļevskim, Kovaļevskis uz stūru Krūmiņam. Vēlreiz Kovaļevskis, Raitums tagad saspēl pa perimetru. Raitums tur nomaina pozīciju, aiziet uz vārtu priekš. Tagad vārtu priekš ar divu spēlētāju, nāk gan ārā Krūmiņš. Mainās vietā mūsējie, bet paraklēni. Tagad ir šī saspēle ārējiem spēlētājiem. Jansonam neizdodas metiens, pazaudē viņš uz brīdi bumbiņu, bet uzreiz arī atgūst. Kovaļevskis tagad iet uz metienu pretī vārtiem, bet neizdodas viņam ne metiens, ne piespēle. Atgriezies laukumā ar Janni Rauhala. Un abas komandas atkal spēlē 5 laukuma spēlētāju sastāvā. Tagad veidos pretuzbrukuma iespējas Somiem, bet šī te piespēle nav pietiekami precīzi. Tomēr uzbrukums turpinās un pats Janni Rauhala izpērk savu kļūdu, iepriekšējo noraidījumu. Tagad izlīdzina rezultātu. Neizdevās mums nostabilizēt spēli uzreiz pēc vairākuma. Un Somi aizskrien pretuzbrukumā, likās jau tur situācija beigusies, bet tāds viegls, sutāls un Rauhals metiens, iespējams, pat arī domāt piespēli. Vai arī tur pielabo kāds spēlētājs vārtu priekšā, šķiet, ka nē, pat tiešo Janni Rauhala pārspēja plūdumu. Ne tā veiksmīgākā epizoda mūsu valsts vienības vārtsargam. Uzskatīsimies, kas tiks ierakstīts oficiālajā protokolā. Kurš būs vārtu guvējs. Bet spēle turpinās. Tagad bumiņa atkal pretnieku laukuma pusē. Tur tā ir cīņā iegūst bumiņa Akmeņlauks un trāpa pa vārtu stabiņu šajā te epizodē. Lieliski iespēja doties pārtraukumā ar vadību. Šoreiz paliek neizmantot.
Divas labas iespējas jau pirmajā trešdaļā Akmeņlaukam. Pirmo viņš izmantoja, bet otro neizdevās pārvērst vārtu gūmā. Tagad standarta situācijas izspēle no tālās apmales. Pūriņš spēlē uz Ragovs, kurš tur bija piezadzies vārtu priekšā pie tālās stabiņa. Šeit Pūriņa metiens garām un pretbrukuma iespēja. Ar Somiem mēģina viņu tagad izmantot otrās pārējas pēc bumiņas atgūšanas, bet šajā konkrētajā epizodē tas neizdevās. Jā, Jani Rauhala ir ieskaitīti šie te otrie vārti, tā ka neviens tur vārtu priekšā bumbiņai nepieskārās. Apiespēli viņam izdarīja Tomas Ojala. Tagad jau atkal bumbiņu kontrolēs Somi. 30 sekundes atliek, ko spēlēt pirmajā spēles nogrieznī. To ar uzbrukumu varēs noslēgt mūsu pretinieki. Pagaidām tehniskais brāļs, neprecīzi saspēle. Pas iepriekšējās spēlēs ielaidām vārtus trešdaļu beigās. Pret šveiciešiem tas mums maksāja punktus. Tur 3 sekundes pirms beigām zaudējām vārtus. Šoreiz gan viss beidz mums veiksmīgi pagaidām. Pēc nospēlētām 20 minūtēm uz tablo līdzsvars 2-2, bet mēs būsim atpakaļ Valmieras Lunskajā centrā pēc aptuveni 10 minūšu pārtraukumu. Četru nāciju turnīra spēle vīriešu izlasēm, kurā tieks Latvijas valstsvienība un Somijas U23 izlase. Bet tagad uzmanība pirmās trešdaļas labākajiem momentiem. Pirmie izvirzījāmies vadībā, kad Toms Akmeņlauks pārtver pie spēle laukuma centrā. Iziet no malas viens pret Jaskalainen un viņu apspēlē. Pēc tam Somi ar rezultātu izlīdzināja, kad to no vārtu priekšas izdarīja Juso Ahola. Viens pret viens šajā brīdī kļūst rezultāts, aizskrien pret uzbrukumā Somi. Bet šeit viena no epizodēm, kur glāba plūdums. Šeit laba iespēja bija Anim, kuram neizdevās precīzs metiens no tuvas distances, bet te kļūdās Somijas izlase. Diezgan rupi kļūda Antonam Rotam. Un to izmanto Valters Kalniets, otro reizi pārspējotāji Jaskalainen. Somi rezultāti atkal izlīdzina 19. Minūtē, kad Jani Rauhala izdara tad vieglu metienu uz vārtiem. Un tas ir precīzi. Tātad 2-2 pēc nospēlētām 20 minūtēm.
Somi jau ir nodrošinājuši uzvaru šajā te turnīrā. Bet, nu, tas ir pārbaudes turnīrs. Katrai spēlē ir nozīme, jo komanda strādā pie saviem mērķiem. Jo jau pēc diviem mēnešiem būs pasaules čempionāts. Šoreiz centri spēlē veiksmīgāk ir Viesi. Un pirmā uzbrukuma iespēja šajā te otrajā spēles nogrieznī būs viņiem. Pasaules čempionāta fināla turnīrs notiks šoreiz novembrī, nevis kā ierasts decembrī. Tas saistīts ar to, lai tas nepārklātos ar pasaules kausu futbolā, kas arī notiks šoziem neierastā laikā. Liela daļa no šī te Latvijas valsts vienības modeļa spēlētājiem, kas piedalās šajā turnīrā. Domājams, ka redzēsim arī fināla turnīrā, bet šeit jau vadībā izvirzās Somi. Precīz tālmetiens Oto Kilpi. Diezgan patāls metiens, bumbiņu lidoja vārtu malā, bet arī šajā epizodē nepats veiksmīgākais sniegums mūsu izlases vārtu vīram. Redzēsim, vai kāds viņam tur patraucēja vārtu priekšā. Aizskatās, ka īpaši nē. Un šis te Kilpi tālmetiens ir precīz. Pirmo reizi vadībā izvirzās Somijas florbolisti. Pirmajā trešdaļā divreiz vadību pārņemt izdevās mums, bet tagad pirmo reizi nonākam iedzinējos. Un ļoti noderīgs neapšaubām šīs te turnīrs ir Latvijas izlasei. Gatavojoties fināla turnīram, ļoti saspringts kopumā ir bijis pēdējais gads vīriešu izlasē. Tas arī saistīts, protams, ar to, ka dēļ pandēmijas tika atcelti, pārcelti vairāki pasaules čempionāti. Un, lai iedzītu šo te turnīru grafiku, tagad ļoti saspringts posms ir vīriešu izlasēm, bet šeit izglābi plūdums. Labi iesaistījās spēlē šajā te pēdējā epizodē. Tagad ir izveidojusies situācija, kad 11 mēnešu laikā notiks divi pasaules čempionāti vīriešiem. Parasti šie te turnīri notiek ik pēc diviem gadiem pāra gados. Sacenšs vīrieši, savukārt nepārgados sievietes. Iepriekšējais pasaules čempionāts notiks Somijā, Helsinkos. Tas vēsturē paliks kā 2020. Gada pasaules čempionāts, lai arī tas notika gadu vēlāk, 2021. Gadā šeit. Presingojam un neizdodas piespēl Krūmiņam. Viens pats jau pretējā malā bija trekši, bet uzbrukums turpinās. Tomēr tik līdz mētienam mums neizdodas. Atgūst bumiņu trekši, bet tehniskais braķis Krūmiņam. Bumiņu ir cīņā. Tagad Tūtāns viens pats tur bija savā malā, arī pretējā malā brīvajā zonā. Neviena partnera nebija. Un šīs te vairākas labās pusiespējas, kur varēja uzbrukumā attīstīties krietni vien veiksmīgāk mums, paliek neizmantots. Tagad Ragovskis savā laukuma pusē ar bumbiņu. Nu jau pozicionāls uzbrukums, laba diagonāla. Un šeit vārtu priekšā bija Rajēckis, bet no tūvas distances pārspēti Jaskalainen viņam neizdevās. Atgūst bumiņu Somi, veido savu uzbrukumu ātrā pārē. Ir viņiem tur skaitliskais pārsvars, bet tā epizode arī paliek neizmantotā. Ātri ievad bumiņu spēlē Somi un ceturto reizi pārspēj plūdumu. Arī šoreiz tas notiek ar tālmetienu, tur nevilcinoties uzreiz
no izspēles. Precīzs metiens Juso Aholam. Jā, un izskatās, ka plūdums pēc šī te nepārāk veiksmīgā posma vārtos dosies malā. Un notiks vārtsarga maiņa. Tāpēc arī šobrīd ir pauzīt, kamēr savu formu sakārto Jānis Salcevičs. Tieši viņš tagad dosies vārtos. Līdz šim uz pusēm spēles laiku bija dalījuši mūsu vārtvīri. Plūdums spēlē pret Šveici, pilna spēle, savukārt Salcevičs pret Zviedriju. Šajā mačā pirmā roka, pirmā iespēja tik dot plūdumam. Bet tagad pēc vairākiem vārtu zaudējumiem. Ne tajās veiksmīgākajās epizodēs malā ir devies plūdums. Un viņa vietu ieņems Jānis Salcevičs. Pirmajā trešdaļā vairāk pa vārtiem met Latvijas izlastur. Protokolā fiksēt metiena attiecība 8-4, bet lūk, Jānis Salcevičs ir ieņems vietu vārtos. Redzēsim, kā viņam izdosies ieiet spēlē. Domāju, ka šī vārtsargmaiņa noteikti nebija plānota. Redzēsim, cik gatavs uzreiz iesaistīties cīņā būs Jānis Salcevičs. Salcevičs aizvadīto sezonu pavadīja Ogres Vilku sastāvā Latvijas čempionāta pirmajā līgā. Tāds Latvijas līmenī nebija gadījums, kad kāds no spēlētājiem, kas spēlē pirmajā līgā, iekļūst Latvijas izlases sastāvā un dodas uz pasaules čempionātu. Tāds, protams, diezgan specifisks šajā te situācijā gadījums. Tagad gan nākamajā sezonā, pirms nākamās sezonas, kas tūlīt septembrī sāksies, Salcevičs atgriezīsies Lielvārdes komandas sastāvā LV Floorball līgā. Šeit neliels saķeršanās diviem sestajiem numuriem, Emeli Jākolam un Daniela Manim. Daniels Lams, Šveicē spēlējošais Latvijas izlases floorbolists, dodas nomainīties un tagad mums stūra izspēle. Starp sezonā apvienojušies ir Lielvārdes un Ogres Vilku klubi, kas pārstāv vienu novadu. Nākamajā sezonā Salcevičs atkal varēsim redzēt Lielvārdes rindās Latvijas floorbola augstākajā sabiedrībā. Šeit aizlido bumbiņu pāri vārtiem. Saķer galvu kāds no somu uzbrucējiem, bet šeit Pēters Trekš, kurš nākamajā sezonā spēlēs Somijas augstākajā līgā TPS klubā. Šeit Trekš saņem bumiņu pie apals, izgriežās uz metiem, bet to atvair Jaskalainens. Turpinām presingot pretnieku laukumu pusē un bums kontroli ir atgūta. Pa pakāpieniem ir attīstījusies Pēters Trekšs karjeru. Cēs Lekriņa audzēkums viņš ir. Vairākas sezonas aizvadīja Lekriņa sastāvā virslīgā. Bet šeit Kovaļevskim no tūs distances neizdodas pārcelt bumiņu pāri. Vārts ar kājai tojā apakšējā stūrī. Pēc karjeras posmu Lekriņā Trekš devās uz Somiju. Tur pievienojās pirmās līgas klubam Kove. Aizbītajā sezonā pats kļuva par Somijas divāri, jeb pēc spēka otrās līgas rezultatīvāko spēlētāju regulārajā turnīrā. Ties izslēgšanas spēlēs tik labi vairs neveicās Kovas klubam. Un nācās piedzīvot zaudējumu jau pirmajā kārtā un pacīnīties par iekļūšanu F-līgā neizdevās. Tā kā arī nākamajā sezonā šis klubs spēlēs pirmajā divīzijā savukārt. Trekš to pametīs un pievienosies F-līgas klubam TPS.
ATPS kluba. Iepriekš vairākas sezonas pavadījis Latvijas izlases kapteins Vārts Raitums. Un domājams, ka par latviešu florbolistiem tur arī ir pozitīvas atmiņas. Neizdodas ātrā pārei. Akmeņlauks nobremzē šo te uzbrukumu un piespēle seko atpakaļ. Un tagad jau atkal pozicionāla spēle. Ātri nogādājam Bumiņu stūrī. Tur ir Anis. Viņš nāk ārā no stūra. Bet griezīts atkal pagarina piespēle uz Akmeņlauku. Nogāž Akmeņlauku. Un šeit ir pārkāpums. Būs bīstama standarta situācijas izspēle pretī. Somu vārtiem tur pārkāpums no Siekinen. Neizdodas mums neko prātīgi izveidot pēc šīs standarta situācijas, bet iekrītam pret uzbrukumā. Un Antons Rots jau palielina pretnieku pārsvaru līdz trīs vārtiem. Iekrītam šeit ātrajā pārējā un pirmo reizi spiests kapitulēt ir arī Jānis Salcevičs. Šeit sasniedz šī tālā piespēle Rotu, kurš ir tur praktiski viens pats vārtu priekšā un Bumiņa atrod ceļu tuvajā apakšējā stūrī. Bumiņa laukuma centrā un tur par to cīnīsies Haveri un Raitums. Raitums ir veiksmīgāks šajā te centra izspēlē. Ar Bumiņa saviem vārtiem Krūmiņš. Riskant gar vārtu priekšējām ārā no aizvārts. Bet viss beidz veiksmīgi ātri pārei tagad mums pret uzbrukumā. Bet uzreiz līdz metienam netiekam. Tas viss gan noslēdzas ar noteikumu pārkāpumu pret Arti Raitumu. Stūra izspēle. Kovaļevskis spēlē uz Raitumu aizvārtē. Tagad jau tālāk piespēle. Caur apmalu uz Krūmiņu. Tiek samainīt malu. Bet šeit Tūtānam neizdodas ne metiens, ne piespēle. Bumiņa nonāk pie Kovaļevskis. Tagad pieslēdzies uzbrukumam ir Tūtāns. Saņem viņš vēlreiz Bumiņu. Pāradresē to uz stūru. Tagad ir laba bumbas kustība pa perimetru. Bet neizdodas izspēlēt metienu. Krūmiņš tur jau bija nosēdies viņam pretī pretspēlētājs. Tas bija Ojala. Krūmiņam metiens neizdevās. Tagad vēl viena ātrā pārei. Piespēle nesasniedz Trekši. Bet šeit spēle ir apturēta. Un būs vēl viens noraidījums. Un šis te noraidījums būs atkal Janni Rauhalam. Otrās divas minūtes jau viņam šajā spēlē. Vēlreiz varēsim darboties piecatā pret četriem pretiniekiem. Kamēr Rauhala divas minūtes atradīsies uz noraidīto spēlētājs soliņu. Šoreiz cits piecinieks sāka vairākumu. Rajeckis, Ragovskis, Šmits, Puriņš un Keiš. Redam lēnu saspēlu pa perimetru. Ragovskis. Divi spēlētāji viņam pretī. Tomēr Ragovskis izšķirās izdarīt metienu. Aizmest garām aizsargiem izdevās, bet pārspēt Jāskalainen gan ne. Tomēr ātri mēs atkal atgūstām Bumiņu. Tā pie Rajeckis spēlē uz Ragovski. Vēlreiz Rajeckis. Nāk arī ārā tagad Puriņš, kurš nomainīs pozīciju. Piespēlu uz vārtu priekšu Keišam. Viņam tik pie Bumiņas neizdodas. Tur pēc tam arī atkārtots metiena mēģinājums. Arī tas neveiksmīgs. Šeit tagad Bumiņa ir cīņā. Mēs esam veiksmīgāki. Šmits spēlē atpakaļ Rajeckim. Esam atkal nostājušies pa vietām. Šeit Rajecki metiens garām.
Nesenajā Latvijas Open turnīrā, kur Rajeckis spēlēja Lekriņa sastāvā, vairākas vārtus tieši vairākumā no šīs te pašas pozīcijas guva Rajeckis, tā ka tas ir viņa punkts, no kura viņš mēdz izdarīt metienus vairākumā. Tagad notikusi ir nomaiņa, vēl 25 sekundes mums ir vairākums, laukumā Raitums, Trekše, Kovaļevskis, Jansons un Krūmiņš. Tie ir tie spēlētāji, kas daudz spēlēja mūsu pirmajā vairākuma iespējā. Tagad gan tikai dažas sekundes vēl viņiem ir atlikušas. Raitums uz Trekš. Pagaidām nav metiena piespēles vārdu priekš Krūmiņam. Tā ir neprecīzi un atgriežas laukumā Janni Raukalu. Uzreiz jau pretsbrukums uz mūsu vārtiem. Tur bīstamī vārdu priekšā, bet viss šoreiz beidzas veiksmīgi mums. Šīs maiņas vairākums, kurā spēlē Krūmiņš, bija diezgan tendēts tieši uz Krūmiņa atrašanu vārtu priekšā un metieniem no tuvas distances. Šeit kļūdamies uzbrukumu uzsākšanas fāzē, bet izglābīja Salcevičs pēc pretinieku tālmetieni. Nu jau caur aizsargiem savu pozicionālo uzbrukumu uzsāka Somi. Somi ir patreizējā pasaules vicečempioni. Pēdējā pasaules čempionātā savās mājās. Piekāpās viņa finālā Zviedriem, bet šeit tālmetiens. Šķiet, ka savam spēlētājam trāp Somi un bumbiņa būs mūsu izlases rīcībā. Protams, šī nav Somijas galvenā izlase, šī ir U23 komanda. Galvenā izlase šobrīd šajā pašā laikā spēlē Šveices pilsētā Sant Galenā notiekošajā Euro Floorball turnīrā. Tur vairākas ļoti saspringtas spēles aizvadītas vakar un šodien. Somi pēc spēles metienos ir pārspējuši šveiciešus. Tieši šobrīd rīt viņu spēle pret Čehijas izlases. Tā kā arī tur interesanti mači notiek. Interesanti mači notiek arī Polijā Katovicē, kur cīņas aizvada mūsu sieviešu U19 izlases, kas šovakar pulksteni 20. Aizvadīs pagaidām turnīru svarīgāko spēli pret Vāciju. Ja uzvarēsim, tad iekļūsim labāko astotniekā pasaules čempionātā. Protams, tas ir svarīgi arī priekš nākamā čempionāta, jo ja būsim astotniekā, tad nākamo turnīru jau varēsim uzsākt no augšas, tā sakot, būsim A vai B grupā, nevis kā šoreiz, kad spēlējām D grupā. Bet šeit pēc metiena no tūs distances izglābīja Salcevičs. Tāda ir šī tagad jaunā junioru čempionāta sistēma. Nav vairs divas divīzijas. Visas komandas spēlē vienā fināla turnīrā. Tomēr no šīm C un D grupām augstāk par 7. Vietu tik nav iespējams, bet šeit Somi vēlreiz pārspēja Salcevičs, to izdara Tatu Havula. 6-2 kļūst rezultāts. Un atkal ir ko apspriest mūsu komandas vārtsargiem. Šeit prasa ilgi, prasa bumbiņu Havulu, beidzot to arī saņem. Un metiens ir precīzi, daudz laika viņam bija gatavoties, tur jau sita viņš nūja pret zemi, prasot šo te piespēlu ātrāk, visbeidzot tā seko un nosvin vārtu gūmu Tatu Havula. Pēc veiksmīgas pirmās trešdaļas turpinājums vairs tik labs Latvijas izlasē nav izdevies un nu jau 4 bezatbildes vārti. 13,5 minūšu laikā otrajā spēles 20 minūtē ir Somu kontā. Turpin daudz ar bumbiņu spēlēt mūsu pretinieki. Tas
ir arī tagad jaunais diezgan ievērojamu pārsvaru viņiem. Šeit mēģina pa centrālo laukumu daļu izlausties Joakims Lunds, bet mums izdodas šo te uzbrukumu novirzīt uz stūru. Šeit spēcīgs metiens kāpos Siekinenam, bet mums izdodas to noblokēt. Vēlreiz Siekinens spēlē tur jau uz pretējo Malbī Heikil, bet viņš pie Bumiņas netiek šeit saķeršanos laukumu. Centrā starp Šmītu un Heikilu. Šmīts dodas uz priekšu, pamet bumiņu garām pret spēlētājām, bet tur jau zaudē ātrumā un tur šķiet. Iespieda nūju, pieturēja nūju Šmītam, bet tieši Šmīts tagad ir spiests doties uz noraidīto spēlētāju soliņu. Un šodienas mačā pirmā vairākuma iespēja jau būs tagad arī Somiem. Divreiz vairākumā spēlējām mēs, abas iespējas neizmantojām, bet tagad būs mums iespēja spēlēt četratā. Varēsim praktizēt arī mazākumu, gatavojoties pasaules čempionāta fināla turnīram. Mums laukumā Tūtāns un Krūmiņš. Kā arī Raitums un Kovaļevskis. Tātad pirmā maiņa. Caur stūri tagad uzsāk uzbrukumu Son. Saspēle pa perimetru. Nav neviena spēlētāja vārtu priekšā. Visi pieci nostājušies ārpusē ir. Skatīsimies, kāda būs šī te izspēle. Tagad iet tur vidū Joakims Lunds, bet saspēle joprojām pa perimetru. Tieši uz Lundu arī bija šī te izspēle. Lunda metiens tiek bloķēts. Bet šeit fiksēts pārkāpums Elmerī Haverī. Vienkāršāko risinājumu izvēlas Ragauskas, met bumiņu uz priekšu, tā arī sasniedz Jansons, bet Jansons pats netiek līdz vārtiem, neizdara arī piespēle Pūriņam un tomēr izdodas saglabāt bumiņu, jo ir noteikumu pārkāpums. Vēl 54 sekundes vairākumā mūsu pretiniekiem, šeit gan bumiņu pie Ragauska neveiksmīgi. Šeit cīņā iespēlē Ragauskas. Bet pats viņš beigās tiek pie bumiņas, tiek arī līdz pretnieku laukuma stūrim un iegūst vērtīgas sekundes, spēlējot viena vīra mazākumā. Tagad ir izdevies atkal Somiem nostāties mūsu laukuma pusē. Mums arī nomainīts sastāvs, tagad laukumā Ragauskas, Jansons, Rajēckas un Puriņš. Atgūstam bumiņu. Kopumā diezgan neveiksmīgs vairākums Somiem, vismaz pagaidām. Vēl gan viņiem ir aptuveni 10 sekundes. Vēlreiz Ragauskas dodas uz priekšu, bet krīt viņš laukuma centrā un bumiņi ir zaudēti. Šeit izdara metienu no tūs distances Sahol, bet vietā ir Salcevič. Ir atgriezies laukumā Kevins Šmīts, iesaistās jau. Viņš tur nākamajā konflikta situācijā pie vārtiem. Šeit paliek arī neizmantot diezgan laba vārtu gūšanas iespēja. Mazākums ir izturēts. Kopumā trīs situācijas bija šeit nevienādos sastāvos. Viss palikušas neizmantotas. Šeit Šmīta metiens, bet to pretinieki nobloķē. Bumiņu paliks mums. Redzam iepriekšo epizodu, kur pa vārtu pārlikumu trāpīja Kevins Šmīts. Tas notika uzreiz pēc tam, kad viņš bija atgriezies laukumā. No noraidīto spēlētāju soliņu varēja rehabilitēties par savu noraidījumu. Tomēr šoreiz veiksme stāvēja klāt Somijā. Heikil caur aizvārdu spēlē uz pretējo malu. Šeit nesaprašanās mūsu pretiniekiem. Esam spējuši viņus atvirzīt atpakaļ aiz pašu vārtiem.
Vēl nedaudz vairāk par 2,5 minūtēm līdz spēles otrās trešdaļas beigām. Saspēlējis Som, viņa aizsargi savā laukuma pusē. Šeit vēl viena iespēja mums arī tā palieka neizmantot, bet saglabājam Bumiņu. Kovaļievs, kas caur apmalu spēlē atpakaļ Krumiņa. Prasa Bumiņu vēlreiz Kovaļievs, kas to arī saņem, bet tur nekādas uzbrukuma turpinājuma iespējas nav. Krumiņš tagad pamaina uzbrukumu virzienu. Jau caur to apmalu mēģina uzlaust pretinieka aizsardzību. Šeit tiek pie Bumiņas Morica Krumiņš un tieši pret viņu arī noteikuma pārkāpums, bet šeit epizode, kur Kovaļievs, kas bija uzbrukuma smailē. Stūra izspēle. Puriņš spēlē caur aizvārdu. Un jau Bumiņu nogādāt Rajeckim. Ne īpaši labi viņš to apstrādā, bet izdodas saglabāt bumbas kontroli. Un tagad dodamies uz priekšu. To dar Puriņš laba diagonāli uz Ragovski. Tomēr Ragovskis tur jau bija diezgan asā leņķī. Un tāpēc metien neizdarīja. Neizdarīja arī piespēli. Izlēma, ka labāk saglabāt Bumiņu. Un veidot jau pēc tam pozicionālu uzbrukumu. Jansons. Jansons tālmetiens garām vārtiem. Savāds tur Bumiņu stūrī Raukalu. Un šeit saķeršanās pie sekretariāta Galdiņa. Un atskan tiesneša svilp. Pret Haverī tur noteikumu pārkāpums. Atsāks spēle Som un sākusies otrās trešdaļas pēdējā minūte. Tagad lēni uzbrukumu uzsākšanas fāzē. Spēlē mūsu pretinieki Pietur Bumiņu. Protams, ir iegūts ļoti komfortabls pārsvars šobrīd jau Somiem. To viņi izdarīja tieši šajā te otrajā periodā, kuru patreiz uzvar ar rezultātu 4-0. Un tagad pietur Bumiņu Akolu un Ainoa, otrās maiņas aizsargi. Un pēdējās sekundēs droši vien vienu metienu mēģinās vēl izspēlēt Somu, lai arī nospēlēs vispār bez uzbrukumu. Paskatās tur spēlētājs uz tablo. Un nemaz vairs neuzbrūk. Somi līdz ar to otrā trešdaļa ir noslēgusies. Pēc 40 minūtēm Somija vadībā pret Latviju rezultāts 6-2, bet mēs būsim atpakaļ pēc aptuveni 10 minūšu pārtraukuma.
esam atpakaļ Valmieras olimpiskajā centrā, kur pēc aptuveni divām minūtēm atsāksies četru nāciju turnīra spēle vīriešu floorbola izlasēm, kurā tieks Latvija un Somija U23. Pēc nospēlētām 40 minūtēm vadībā mūsu pretinieki viesi no Somijas 6-2. Tieši šajā te otrajā spēles periodā viņi attīstīja savu pārsvaru. Vispirms Oto Kilpī pārspēja plūdumu, pēc tam vēl viens tālmetiens Tītus Savokangas izpildījumā, bet pēc tam precīzi ir arī Antons Rots, kurš pārspēja jau Jāni Salceviču, kurš nomainīja trešdaļas vidusdaļā plūdumu, bet punktu trešdaļai ar šo te metienu pieliek Tatu Havula. Bija labs iespējas arī Latvijas izlasē šeit pa vārtu pārlikni trāpīja Kevins Šmids, bet šajā epizodē jau uzbrukums smailē bija Kovaļevskis, bet arī šī iespēja šoreiz palika neizmantot. Vēl komandu rituāli pie vārtiem, un tad jau izšķirošie notikumi laukumā varēs norisināties. Jau pirms šīs spēles bija skaidrs, ka Somija ieņems pirmo vietu turnīrā, bet mūsu izlasei nāksies samierināties ar ceturto vietu. Tomēr šādos te pārbaudes turnīros visām spēlēm ir nozīme katrai minūtei, jo komandas strādā, lai labāk sagatavotos pasaules čempionāta fināla turnīram. Ļoti sarežģīti kādam no šiem te Somijas U23 izlases floorbolistiem būs iekļūt lielajā izlasē galvenajā komandā, kur tomēr diezgan stabils ir šīs te sastāvs pēdējos gados Somijam. Ties arī viņiem ir pāris pieredzējušie spēlētāji, kas karjeru izlasē pēc iepriekšējā pasaules čempionāta ir noslēguši. Viens no tiem zināmākais Juh Kivilehto, pieredzējušais aizsargs, kurš tagad nākamajā sezonā būs Somijas čempionu vienības klasik galvenais treneris. Tā ka dažas vietas izlasē ir atbrīvojušās, kādi spēlētāji noteikti tās aizņems, bet nu, tur priekšrocība viennozīmīga būs tiem spēlētājiem, kas šobrīd pārstāv Somijas pieaugušo izlasi Euro Floorball tūrē Šveicē. Un no šī te U23 izlases sastāva modeļa pasaules čempionātos pieaugušajiem pieredzes nav nevienam. Emelija Akol ir spēlējis kvalifikācijas turnīrā, kas notika šeit pat Valmierā. Tur četrās spēlēs izcēlās ar trim rezultatīvām piespēlēm. Tagad svaigi spēki iesaistīšies spēlē Latvijas izlasei un Kārkliņa metiens garām vārtiem. Mēs skatīsimies, kādas ir izmaiņas pieciniekos Latvijas komandai šajā maiņā. Tagad uzbrukumā ir Pūriņš, Keiš un Kārkliņš, aizsardzībā Ragovskis un Jansons. Cīņa pie apmals, izdodas mums to uzvarēt pret uzbrukumu iespēju. Un Jēkabs Keiš gūst savus pirmos vārtus pieaugušo izlasē. Noteikti tiks savākt par piemiņu arī Bumbiņu. Dodas izcelties ar Rubenes uzbrucējiem. Nav daudz iespēju uzbrukumā latviešiem šodien, bet viena no tām tagad tiek izmantot. Keiš nevilcinās, metiens trāpa tojā vārtu malā. Īpaši precīzi bija ieņēmis pozīciju arī vārtsargs. Izskatījās, ka gaidīja viņš, ka metiens būs tālajā stūrī, tālajā malā.
nedaudz vēl bija pārvietojies uz vārtu vidu, atstāja brīvu tuvo malu un tur bumbiņu precīzi ieraidīja Rubenes. Rezultatīvais uzbrucējs Jakabs Keišs. Tagad mums veiksmīgs trešdaļas sākums. Samazinam rezultāta starpību līdz trīs vārtiem. Vēl vien pretbrukumu iespēja tur Akmeņlauks spēlē tālāk jau uz Āni. Šeit Ānis iegrūž apmalē Otto Kilpī. Paskatās tur neapmierināt uz tiesnesi Ānis, bet lēmums, protams, mainīts netiek un mums atkal jāspēlē bez bumbiņas. Pirmajās divās spēlēs daudz runāja par veiksmīgo mūsu komandas vārtsargu Plūdumu un Salcevičs spēli šajā te turnīrā. Tad šodien, diemžēl, vārtsargu līnija ir viens no mūsu vājajiem punktiem. Un iemesliem, kāpēc esam šobrīd iedzinējos ar trīs vārtu deficītu. Pozicionālu uzbrukumu uzsāka Som, saspēlējis aizsargu Rauhalu. Tagad iet viņam virsu Kovaļevs, arī izdodas izprovocēt kļūdu, bet izmanto to nespējam un ātrais pretuzbrukums. Uzbrukuma smailē bija Elmerī Haverī, bet viņa metiens ir garām vārtiem. Labi nogādā Somu bumiņu Haverī, tēmēja tālai augšējā stūrī, bet trāpīt šoreiz Somu. Uzbrucējām neizdevās ar bumiņu Jansons. Uzvelk sev virsū divus spēlētājus, samaina malu. Tomēr tur uzbrukuma turpinājums neseko. Aktīvi kā priekšējais spēlē tur Lunds, bet arī viņam iegūt bumiņu neizdevās. Tagad gan mēs to zaudējam laukuma vidusdaļā. Uz priekš dodas Rots, tiek līdz stūrim. Asi divu cīņu tur viņam ar Puriņu. Tiesneši rāda, ka Puriņš ir pārkāpis noteikums šajā te epizodē. Caur aizvārtu tagad veido uzbrukumu Somu. Rots spēlē uz Lundu. Lunds joprojām ar bumiņu piespēlē atpakaļ aizsargiem. Vēlreiz Lunds tiek uz priekšu Somu. Tagad apiespēlē uz stūri, bet tur saskriens neveiksmīgi divu Latvijas izlases spēlētāji. Ceram, ka būs visa kārtībā ar veselību. Tur dodas pie medicīniskā personāla Klaus Jansons uzreiz. Nu, savainojumu šajā te brīdī pirms paša sezonas sākuma un divus mēnešus pirms pasaules čempionāta fināla turnīra ir tas, kas vismazāk būtu vajadzīgs mūsu komandai. Vairāk atslēgas spēlētāji arī nav pieejama trauma dēļ šajā te turnīrā. Pamats sastāv aizsargs Jurševsks, Latvijas Open guva savainojumu. Un šajā turnīrā nav spēlējis. Ilgstošākā traumā ir iedzīvojies arī Krišjāns Tiltiņš. Šajā aspektā nav pati labākā situācija šobrīd mūsu vīriešu izlasē. Neveiksmīgi piespēle garā pal Akmeņlauka izpildījumā un nu jau mums atkal jāatgriežas aizsardzībā. Tur mēģina izvirzīt uzbrukumu smailē Juso Ahol. Vēl viena iespēja Aholam. Ieskrēja viņš tur vārtu priekšā, sekoja piespēle, bet pāradresēt bumiņu. Vārtu tīkuņā neizdevās griezīts pretī vārtiem, bet labā aizsardzībā nospēlē Tatu Havulu. Nobloķēs šo te metienu, savāds bumiņu, tagad droši to kontrolē un pagaida, kamēr pārējie partneri samainīsies. Tagad saspēlēs Niko Laiti un Jani Rauhal pirmās maiņas aizsargs Somiem. Pasaules čempionāta fināla turnīrs notiks
šī gada no 5. līdz 13. novembrim Cīrihē un Vintertūrā Šveicē. Tur jau notikusi ir apakšgrupu izloze un mēs esam ielozēti B grupā kopā ar Zviedriju, Čehiju un Vāciju. Tie būs mūsu pretinieki pirmajās trīs spēlēs. Savukārt Somi spēlēs A grupā kopā ar Šveici, Norvēģiju un Slovākiju. Bet C grupā ir iedalīts Igaunijas, Kanādas, Taizemes un Singapūras izlases. Savukārt D grupā Dānija, Polija, Austrālija un Filipīnas. Šis te A grupas sadalījums nu jau ierasts. Pēdējos pasaules čempionātos, kad A un B grupās spēlē pasaules ranga 1. Līdz 8. Vieta, bet C un D grupās pārējās izlases. Un tad pēc tam seko izslēgšanas spēles. Latvijas izlases čempionāta fināla turnīru sāks 5. Novembrī ar spēli pret Čehi, kas notiks Swiss Life arēnā Cīrihē. Pilnīgi jauna, tikko uzcelta arēna. Tā kā lieliskos apstākļos varēs pasaules čempionātā aizvadīt badošie planētas floorbolisti. Bet cīņa laukumā turpinās. Tagad laukuma vidusdaļā veiksmīgāk ir Soma, tomēr viņi uzreiz bumiņus zaudē. Tagad ar haotisku cīņu, kur bumiņu vairākas reizes maina īpašnieku. Bet tas viss noslēdzas ar to, ka bumiņi nonāk pie Somijas izlases aizsargiem. Neizdevās tur tikt uz priekšgar apmalī Tītusam Salokangas. Kurš ir rezultatīvākais vīrs šajā te turnīrā. Pēc divām spēlēm viņam bija divi vārti un trīs piespēles, bet šodien viņš ir izcēlies ar 1+3, tā ka vēl jūtami palielinājis savu punktu krājumu. Šeit neizdodas tikt ārā ar bumiņu no divcīņas griezītim. Saskriens viņš tur arī ar savu pretspēlētāju Lundu. Bet viss beidzas mierīgi bez pārkāpumiem un noraidījumiem. Tagad pie apmales Salokangas jau pieminētais rezultatīvākais Somu vīrs šajā te U23. Izlasē LASP klubu, viņš pārstāv. Tā ir komanda, kur iepriekš spēlē Jānis Ragovskis. Pietur bumbiņu Somijas izlases samainas sastāv. Nav izdevies tagad trešajā trešdaļā pēc šīta veiksmīgā sākuma, kad atguvām viens vārds, izveidot vēl kādas momentus. Latvijas izlasē Krūmiņš caur centrālo zonu, tur Raitums piespēlē atpakaļ Tūtānam. Vienam saspēlēs ārējie spēlētāji. Vaļevskis mēģina tagad izdarīt piespēlu uz priekšu, bet tā Trekši nesasniec. Trekši tur pacīnās, bet pacīnās pārāk daudz un ir noteikuma pārkāpums. Tuvojas pusē noslēdzošā spēles trešdaļa. Šeit Trekši smētiens, bet to nobloķē pretinieku. Vaļevskis atgūst bumiņu, mēģināja ātri izdarīt piespēlu uz priekšu. Tā arī sasniec Krūmiņu un šeit vēlreiz norībina vārtu konstrukciju Latvijas izlases pēc krūmiņa metiena. Bumiņa trāpa pa vārtu stabiņu. Šeit tā ļoti labi iespēja paliek neizmantot. Varējām pietuvoties jau līdz diviem vārtiem. Krūmiņš pats ar bumiņu dodas uz priekšu, izdara metienu un tur pa vārtu stabiņu trāpa bumba.
Spēle atsāksies ar stūra izspēli. Keiš Stūrī, mūsu pagaidām pēdējo vārta autors, Kārkliņš, caur apmalu spēlē ārā ar Ragauskinu. Ragauskis tagad tad vienkāršāko risinājumu izvēles, piespēle pa gaisu, cīnās Pūriņš. Savāds bumbiņu Kārkliņš, bet metienu izspēlēt neizdod. Šeit rāda Rots, ka viņam pa seju trāpīja Ragauskis, bet tiesneša svilp šajā te epizodē klusē. Jansons tagad mēģina pāci individuāli tikt caur diviem spēlētājiem, bet tas beidzas ar bīstam pret uzbrukumu uz mūsu vārtiem. Tur Joakims Lunds bija uzbrukums Smailē. Arvis Kārkliņš vēl viens debitants oficiālās spēlēs Latvijas izlases sastāvā. Vietējais Valmieras kluba audzēknis. Veido savu kārtējo uzbrukumu. Soma tagad tur iesaistās divcīņā pie apmales Kalniets pret Havulu. Šeit ir pārkāpums. Un būs arī noraidījums. Uz noraidīto spēlētāju soliņ dodas Gustavs Griezīts. Atkal mums būs jāspēlē mazākumā. Otrais noraidījums spēlē. Pirmais bija Šmitam. Tagad 2 minūtes Griezītim Liepājs. Florbola audzēknim, kurš nākamajā sezonā dosies izmēģināt spēkus Somijas pirmajā līgā. Iepriekšējās Latvijas U19 junioru izlases kapteins bija Gustavs Griezīts, bet šeit pirmais metiens vairākmās Somiem. Aiz mūsu vārtiem Lunds spēlē uz pretējo stūri. Vēl viens metiens, bet šeit labi nospēlē aizsardzība Akmeņlauks, nobloķēšot ar raidījumu. Pakrīt tur diezgan viegli. Stūrī Salokangas. Ir pārkāpums. Pagaidām nekas neveidojas Somiem, un šeit raujās viens pret vārds ar Kovaļevskis, bet izmantot šo te iespēju viņam neizdodas labi. Vārtos darbojas Pietari Jāskalainens. Bet šeit neveiksmīga epizode Somiem. Savainojumu guvis kāds no spēlētājiem tur iepriekšējā epizodē. Tas ir Joakims Lunds. Ceļās gan. Tagad izskatās augšā spēlētājs un ceram, ka viņam viss būs kārtībā un viņš varēs maču turpināt. Neliela pauzī tagad spēlē vēl minūtu un 14 sekundes. Vairākumā būs Somiem, ceļās kājās Lunds. Izskatās, ka viss būs kārtībā. Atgriežas uz rezervistu soliņu Lunds un varēs turpināties Somijas valstsvienības vairākums. Spēle atsāksies ar strīdes izspēli. Vēl tiek uzkopts laukums pie Somijas izlases vārtiem, kur bija nokritis Lunds. Bet Klaus Jansons pēc godīgas spēles principiem atdod bumbiņu Somiem un turpinās vairākums. Mums aizsargājas Ragauskis, Jansons, Kārkliņš un Pūriņš. Šeit metiens. Salokangas met garām tālajai vārtu malai. Varam aizskriet tagad pretuzbrukumā. Mazākumā Pūriņš, bet uzreiz viņš divcīņā pie apmales bumbiņu zaudē.
Salokangas dodas uz priekšu, spēlē uz stūru. Tālāk jau tiek nomainīt malu, tur ir Juso Ahol. Tieši Ahol bija aktīvs. Šajā te vairākumā izdarīja vairākas metienas. Bet šeit un neizdodas tik pie bumiņa savā jālam. Tā aizlidoja pārvārtiem, nespēja to noķert arī Salcevič. Salokangas spēlē uz pretējo malu Aholam. Tur iesaistās divciņā pie apmales mūsējie un aptur somu uzbrukumu. Jau pēc dažām sekundēm laukumā būtu jāatgriežas griezītim. Viņš arī laukumā atgriežas, bet diemžēl dēļ tā, ka mēs zaudējam vēl vienu svārts. Tos gūsta Juso Ahol. Tieši no viņa puses bija daudz aktivitāšu šajā te vairākumā. Un beigās tieši arī viņš ir tas, kas izdara šo te precīzo mētienu. Iziet diagonāli Holmēt un trāp tojā vārtu malā. Šeit neizdevās pārķert šo te piespēlu Jansonam, neizdodas viņam pēc tam arī nobloķēt mētienu un tas ielido Latvijas izlases vārtu tīkliņā. Bumiņu laukuma centrā par to cīnīsies Raitums un Kilpī. Veiksmīgāks ir Soms. Tagad jau atkal abas komandas ir piecu laukuma spēlētājs sastāvā. Maz tur bija palicis uz noraidīto soliņu griezītim, bet pacietīgi turpināja veidot savas vairākuma sadarbības mūsu pretinieku. Un beigās šī te pacietība atmaksājās, jo septītos vārtus guva Somi. Jau mazāk par septiņām minūtēm atliek ko spēlēt šajā te spēlē un visā turnīrā, jo šis mačs ir noslēdzošais. Pēc spēles vēl varēsim pavērot apbalvošanas ceremoniju, kurā kausu par pirmo vietu saņems Somi. Skaidrs, ka otro vietu izcīnījuši Zviedri, trešā vieta tik šveicēšiem, bet Latvijas izlase turnīru noslēgs 4. Pozīcijā. Un visticamākajā scenārijā ar 3 zaudējumiem un 0 punktiem. Vēl gan ir nedaudz mazāk par 6 minūtēm, lai kaut ko vēl šodien mainītu, bet ļoti sarežģīts uzdevums. Jāatspēlē 4 vārtu deficīts. Pārliecinoši kontrolē spēles gaitu Somi. Kopumā jāsaka, ka manā vērtējumā tomēr šī ir vājākā Latvijas izlases spēle šajā te turnīrā. Protams, arī fiziskajā ziņā grūts turnīrs spēlētājiem. 3 spēles, 3 dienās. To arī noslēgsies vīriešu izlases aktivitātes šajā te starptautiskajā logā. Spēlētāji atgriezīsies klubos un tur jau pavisam drīz, mazāk par nedēļu, atlicis līdz jaunās Latvijas čempionāta sezonas startam. LV Floorball līgā pirmā spēle tiks aizvadīta piektdien 9. Septembrī Cēsīs Cēsu sporta kompleksā, kur aizvadītā fināla atkārtojumā Lekrings uzņems Kocēnu Rubeni. Bet tagad ir nomainījies Salcevič pret 6. Laukuma spēlētāju un mēģināsim šādā te veidā vēlreiz uzlaust Somu aizsardzību. Pret Zviedriem spēles galotnē tieši tādu pašu lēmumu pieņēma treneru korpus. Tur mums spēlējot sešatā arī izdevās gūt vienīgos vārtus. Protams, šeit arī laba iespēja
treneriem izmēģināt dažādus taktiskos risinājumus, tā skaitā spēli bez vārdsarga. Tagad skrien pēc bumbiņas tur Raitums un Haveri, abi saskriens, paliek guļot uz grīdas Haveri. Nekas tur tikas, manuprāt, no Raituma puses nebija. Spējams arī, ka Relkon trāpīs sejā, bet nu nekāda tīša kustība tur nebija noteikti. Nu, pārliecinās arī Raitums, ka tur nu, pret spēlētājiem viss ir kārtībā. Nu, noteikti tur nebija nekāda tīša pārkāpuma no Raituma puses. Šeit gan diskutē Somi ar tiesnešiem. Tur bija tāda 50-52 cīņa. Nu, ļoti neapmierināts tur ir Haveri, ceļās viņš kājās, vēl kaut ko saka tiesnesim, rāda, ka bija sitiens ar Elkonu pa seju, bet tā nebija tur tīša kustība no Raituma puses, jo, protams, spēlētājs skrienot kustina šīs te rokas, tīri dabiski, un tā dabiski bija šī te Raituma kustība ar roku. Trāpī viņš acīm redzot pa seju Haveri. Tagad Somi pēc godīgas spēles principiem atdod bumbiņu mainiekiem un cīņa ir atsākusies. Joprojām spēlējam sešatā. Mums laukumā Raitums Treikš, Jansons, Akmeņlauks, Krūmiņš un Kovaļevs. Tagad zaudējam bumbas kontroli un Somi dodas pretī tukšiem vārtiem, bet noslēdzošais metiens neizdodas. To mēs spējam nobloķēt un atkal varam doties uzbrukumā. Vēl 3 minūtes līdz spēles beigām. Krūmiņš spēlē atpakaļ Kovaļevskim. Kovaļevskis pats arī tagad dodas uz priekšu. Esam nostājušies pretnieku laukuma pusē pa vietām un tagad jāmēģina izspēlēt metiens. Kovaļevskis. Raitums, Trekše, Kovaļevs. Kovaļevs dodas uz vārtu priekš, arī tiek līdz metienam, bet labu vārtos spēlē Jaskalainens zem trajektoriju. Arī bija šim te metienam šeit lieliski spēlē aizsardzībā Raitums, izglāvi mūs no vārtu zaudējumu, jo tur jau viņš bija palicis pēdējais šķērslis, jo Salcevičs ir devies malā. Beidzot izdodas mums droši nokontrolēt bumbiņu un varam domāt arī par pretinieku vārtu apdraudēšanu. Jansons diezgan riskanti pret diviem pretspēlētājiem, tomēr saglabājam bumbu Raitums. Aktīvi tur rots vienatnē presingo mūsējos, tas arī sagādāja mums diezgan lielas problēmas. Kovaļevskis, Raitums, tālāk Trekš, mēģināja izdarīt metienu no apmales, tas ir neveiksmīgs. Tagad ātra sāspēle, bet Jansonam tur neizdevās uzmest ar pirmo pieskārienu, un pēc tam jau piesteidzās klāt pretinieki. Bet šeit izlauzās uz vārtu priekš, Kovaļevskis arī izdara metienu, bet to atvair Jaskalainens. Tagad ir atgriezies vārtos Salcevičs, jo bumbiņi ir Somiem. Noteikti viņi tagad arī ir ieinteresēti to pēc iespējas ilgākā pieturēt, lai mēs nevarētu nomainīt vārdsargu. Tur kļūdās laukuma vidusdaļā rauc, bet kopīgiem spēkiem Somi kļūda labo un pāriet uzbrukumā. Sāksies spēles pēdējā minūte. Nerodas mums vairs iespējas nomainīt vārdsargu. Šeit tālā piespēle pa gaisu, bet neizdevās tur izdarīt vairs metien, bet tagad bumbiņi nonāk vārtos, tur pēc tam arī saķeršanās starp Pūriņu un Vesterinenu. Svin Somi savu 8. Vārtu guvumu. Vārti Valterī Vesterinena kontā. Bumiņa aizvārtē uziet divatā mūsējie virsū. Tur neveiksmīgs rikošēts izlec bumiņu vārtu priekšā, to neredz Salcevičs un tur stāv viens pats Valterī Vesterinens. Steidzās jau tur gāst zemē viņa Pūriņš, tomēr iztraucēt
Vesterinena vārtu gūmu viņam neizdevās, pēc tam krīt ap spēlētāji, bet šeit rodas iespēja arī mums un Arvis Kārkliņš gūst savus pirmos vārtus pieaugušo izlasē. Oficiālās spēlēs tiek paņemta par piemiņu arī šī te spēles bumbiņa, kā tas tradicionāli tiek darīts. Spējam ātri atbildēt Somiem, samazināt vēlreiz rezultātu starpību arī šos vārtus. Mēs gūstam uz pretinieku kļūdu, ejot tur no aizvārts, Tatu Havul. Aizdara neprecīzu piespēli. Diezgan identiskā situācijā, kā vārds gū Valters Kalniets. Šoreiz izcēlās Kārkliņš. Interesanti, ka visi trīs vārtu gūmi izlases debitantiem. Trīs no četriem vārtu gūmiem, pareizāk sakot. Valteram Kalnietim, Jakabam Keišam un tagad arī Arvim Kārkliņam ceturtos vārds. Pirmos vārds šajā te spēlē, ja skatāmies chronoloģiskā secībā, gū pieredzējušais Toms Akmeņlauks. Un tagad rāda Jaskalainens, ka nevajag vairāk uzbrukt tieši tur kļūdu Somiem, bet nu, abas komandas saprot, ka viss šajā spēlē ir beidzies, vēl tur cenšas aktīvi spēlēt Ānis, bet tas šodien šajā te turnīrā ir arī viss noslēdzošajā spēlē. Uzvaru ar 8-4 svin Somijas U23 izlase, kuri jau pēc brīža varēs celt virs savām galvām arī šo te četru nāciju turnīra uzvarētāju kausu. Lielisks turnīrs Somiem bez zaudētām spēlēm, bez zaudētiem punktiem. Pirmajā mačā pārspēja viņu Zviedrija ar 5-4, otrajā dienā Šveica ar 6-4, bet šodien Latviju ar 8-4. Somiem 6 punkti un pirmā vieta. Bet tagad varēsim pavērot šīs te spēles labāko spēlētāju apbalvošanu. Juso Ahola iegūst šo te balvu. Somijas komandas sastāvā viņa kontā 2 vārti, bet Latvijas izlases sastāvā labākais ir Jakabs Keišs, kurš šodien gūst savus pirmos vārtus nacionālajā vīriešu izlasē. Vēl spēlētāji pozē piemiņas fotografijā. Un tagad tiks balvoti arī šīs te spēles tiesneši Aivars Māliņš un Mārtiņš Larinovs. Saņem piemiņas veltas šī te mača soģi. Lai arī piedzīvojām 3 zaudējumus kopumā ļoti vērtīgs turnīrs Latvijas izlasē. Gatavojoties pasaules čempionāta fināla turnīram, varējām aizvadīt 3 spēles pret ļoti spēcīgām komandām. Bet tagad Latvijas Floorbola Savienības prezidents Ilvis Petersons pasniedz Emelī Jākolam kausu par pirmo vietu četru nāciju turnīrā. Līdz ar to šī te spēle mūsu tiešraidu un arī viss turnīrs ir noslēdzies. Aicinu sekot turpmākajām floorbola aktualitātēm. 9. septembrī jau sāksies Latvijas čempionāts. Šo spēli komentēja Āris Albiņš. Tiksimies kādās no nākamajām floorbola tiešraidēm. Es no jums atvados. Visu labu!